Labrīt! Ir pienācis tas brīnišķīgais brīdis, kad šī zāle, kura sākotnēji no rīta bija tik klusa, kā tikko uzsnidzis sniegs, ir pilna ar cilvēkiem. Cilvēki sarunājas, cilvēki smaida, cilvēki grib zināt, kas šodien notiks. Un notiks tas, ko mēs visi kopā veidosim. Cienījamā kultūras ministres kundze, dāmas un kungi, kolēģi un draugi, tie, kas šeit un tie, kas tiešraidē, mēs esam satikušies Latvijas valsts simtgades programmas ietvaros notiekošās iniciatīvas Latvijas skolas Soma fórumā. Un ļoti, ļoti gribas teikt, ka tas ir pirmais Latvijas skolas Somas fórums, jo ir cerība un pārliecība, ka tādiem jābūt vēl, ka mēs visi kopā strādāsim, tiksimies, lai mācītos cits no cita, lai svinētu rezultātus un lai mūsu skolēni, mūsu bērni mums stāstītu par to, kā viņiem tas viss patīk un kā viņiem tas viss ir vajadzīgs. Fóruma atklāšanas uzrunai es dodu vārdu Latvijas Republikas kultūras ministrei Dacei Melbārdei. Lūdzu. Godātie fóruma dalībnieki varētu arī jūs saukt par Latvijas skolas Somas pielocītājiem, jo tāpēc mēs arī šodien esam satikušies, lai pārunātu, kam tad ir jābūt Latvijas skolas Somā. Bet sākumā par to, kas tad ir šī iecere. Latvijas skolas Soma, kā Latvijas kultūra politikai un izglītības politikai, būtiski nepieciešama sastāvdaļa ir sen iecerēts un ilgi lolots projekts, kas ir fiksēts arī vairākos valsts attīstības dokumentos, kā Latvijas valsts Latvija 2030, kas ir Latvijas ilgtermiņa attīstības vīzija, Nacionālais attīstības plāns 2020, un, protams, arī kultūra politikas pamatnostādnēs radošā Latvija un izglītības attīstības pamatnostādnēs laika periodam līdz 2020. Gadam. Vēl vairāk gribu teikt, ka Latvijas skolas Somas kārtošana ir sākusies daudz, daudz agrāka. Varētu teikt, ka jau mūsu tautas pirmās atmodas laikā, kad bērnu skola posās pastalās, kā mēs mēdzam teikt, jo vēl joprojām visiem zināmajā dziesmā ar ausekļa vārdiem to izdziedam kā lūgumu, pilots māsiņu skolas Somu bagātiem gabaliem, vidū maizes riecientiņu, apkārt dziesmas, pasakas. Skolas Somai ir jābūt pildītai ar bagātiem gabaliem, bet lai gan ir pagājis jau vairāk nekā pusotras gadsimts, sabiedrība tomēr aizvien nebeidz diskutēt, kas mūsu bērniem vairāk vajadzīs un kam primāri atvēlēt valsts budžetu vai maizei vai dziesmām un pasakām, kas svarīgāks gādāt, lai ir ko apēst šodien vai domāt par ieguldījumu nākotnē. Es domāju, ka mēs kā izglītības un kultūras nozares pārstāvi, protams, saprotam, ka vajadzīgs ir abas lietas un neviena nav atliekama uz rītdienu. Programmas skolām, kas iekļāv mācību procesā saskarsmi ar dzīvu kultūru un mākslu, attīstīja skolānos radošas darbības un kritiskas domāšanas prasmes, ir izvērtotas, īstenotas un guvušas labus rezultātus daudz vietu pasaulē. Kā redzamākās un sekmīgākās varu minēt Britu radošo partnerību projektu un Norvēģijas kultūras skolas Somas pieredzi. Pateicoties Latvijas simtgades programmai un tās mērķiem, kas mudina ķerties pie lieliem un paliekošiem darbiem, beidzot ir izdevies reāli iekustināt sen loloto projektu un īstenot ieceri, lai ik viens Latvijas skolēns no 1. Līdz 12. Klasē, neatkarīgi no savas dzīves vietas vai vecāku rocības, varētu saņemt un izbaudīt kā simtgades vislielāko dāvanu iniciatīvu Latvijas skolas Soma. Un ko tā paredz? Tā paredz klātienē izzināt un pieredzēt mācību programmā ietvērtās Latvijas dabas un kultūras vērtības, iepazīt zinātniskos sniegumus un uzņēmēt darbības veiksmes stāstus. Jau sākot ar nākamā gada septembri, šī iespēja tiks sniegta ik vienam mūsu valsts skolēnam,
un skaita ziņā tie ir vairāk nekā 200 tūkstoši Latvijas bērnu un jauniešu. Droši vien, ka man ir jāiezīmē arī Latvijas skolas somas finansējums, lai būtu skaidrs, cik tas ir liels un kādam laika posmam tas ir plānots. Latvijas skolas somas finansējums kopumā veido 40% no visas Latvijas valsts simtgades valsts, no valsts budžeta finansējuma. Proti nākamie trīs gadiem, 17., 18. un 20. gadam no valsts budžeta plānots ieguldīt Latvijas valsts simtgades pasākumos visdažādākās nozarēs 22 miljonus, un faktiski no tiem tad 40% aiziet Latvijas skolas summai nākamajā gadā. Tā kā tas ir kulminācijas gads Latvijas valsts no valsts budžeta simtgades pasākumos iegūda 10 miljonus, 40% no tā ir Latvijas skolas summai. Kopumā līdz 2020. gadiem Latvijas skolas summai ir plānots ieguldīt 13,5 miljonus eiro, tas ir vidēji 3 miljonu eiro gadā. Tā ir kalkulācija, kas ir veikta, lai saprastu, cik tad reāli, lai bērniem būtu piedāvātas daudzveidīgas aktivitātes, cik tad reāli tas izmaksā, ieskaitot visas loģistikas izdevumus. Šodien fórums detalizēti stāstīs par Latvijas skolas somu, kāda tāpēc satura būs un kā arī kopumā šo mehānismu tīri organizatoriski mēs varam iekustināt. Un es ceru, ka mums būs iespēja daudz uzklausīt arī citu valstu pieredzi, kas līdzīgi projekta īstenošanā daudz gadu gaitā ir uzkrāta, un es iepriecinātu, ka mums ir eksperts no Norvēģijas, un mums būs iespēja iepazīt šādi līdzīgi projekta panākums un iespējams arī problēmas, ar kurām mēs varētu saskarties, īstenojot šādu te projektu. Savu veidu ieskatu mēs varam gūt arī no tām skolām, kas ir piedalījušās šī te projekta jau pilota projektā Latvijas skolas somai. Iesākumā es tomēr no savas puses iezīmēšu dažus, manuprāt, būtiskus projektu Latvijas skolas somu aspektus, mudinot saskatīt tajā ne tikai vienreizēja valsts dāvana simtgadēji, bet paliekošu ilgspējīgu valsts politikas un Latvijas jaunās paaudzes personību veidošanas atbalsta instrumentu, kurš būtu saglabājams un darbināms arī nākotnē. Vai tas par tādu kļūs, tas tiešām ir atkarīgs no tā, cik sekmīgi mēs šo projektu īstenosim katrs savā vietā un lietā, jo šobrīd projektu finansējums mums ir plānots līdz 20. gadam, bet mēs jau šobrīd iezīmējam un sakam, ka mēs esam pārliecināti, ka šis ir projekts, kas ir jāturpina, un ka mēs visi kopīgiem spēkiem to pierādīsim. Jā, bet iezīmēšu dažus virzienus, kas, manuprāt, ir būtiski un paskaidro, kāpēc šim projektam ir jābūt pastāvīgai izglītības un kultūra politikas sastāvdaļai. Pirmkārt, vēlos runāt par Latvijas skolas lomu bērnu jauniešu vērtības sistēmas veidošanā. Mūsdienu bērnu un jaunieši ir daudz plašāk domājoši. Viņi ne tikai skatās un ierauga, bet arī sajūt un dedzīgi interpretē redzēto. Un šeit mūsu vecāku skolotājiem visas sabiedrības uzdevums ir palīdzēt viņiem augt un veidot vispusīgu izpratni par vērtībām. Nepateikt varbūt vienmēr visu priekšā, bet ļaut pašiem domāt un izvēlēties. Tāpēc ir tik svarīgi, ka Latvijas skolas soma palīdzēs visiem bērniem klātienē pieredzēt un izjust Latviju. Un mēs esam pārliecināti, ka tā nav propaganda vai dogmātisks iemācīts patriotisms, bet iespēja pieredzēt un izjust Latviju aktīvās, jēgpilnās darbībās, pašiem veidot savus zināšanās un pieredzē palstītus secinājumus, turklāt darīt to valsts garantētā mācību procesa ietverā.
Latvijas skolas iniciatīva bagātinās arī ārpus klases un ārpus skolas izglītības telpu, paverot iespēju pieaugošiem profesionāļiem dažādās darbības jomās radīt arvien jauns, interesants programmas bērnu un jauniešu auditorijai, kultūras, vēstures, biznesa un citās nozarēs. Otrs aspekts, kur es gribu uzsvērt kā nozīmīgu Latvijas skolas somas īstenošanā, tā ir iespēja sabiedrības saliedētības veicināšanai. Mēs uzskatām, ka Latvijas skolas soma ir vērtējama kā nozīmīgs ieguldījums sociālās nevienlīdzības mazināšanā un līdzvērtīgi iespēja nodrošināšanā Latvijas skolēniem. Un jūs, kas ikdienā strādājiet ar dažādiem bērniem no dažādām ģimenēm, noteikti vislabāk mākat stāstīt, cik daudz bērni nav bijuši varbūt pat Rīgā, nav nekad redzējuši jūru vai tieši pretēji nav izbraukuši ārpus Rīgas un neko prātīgi redzējuši Latvijā. Un šeit es gribētu citēt Daugavpils 10. Vidusskolas direktoru Valiju Sālnu, pilotu projektu noslēgumā, stāstot par Latvijas skolas somas pieredzi šī pilotu projekta ietveros. Viņa pateica ļoti nozīmīgu atziņu. Latvijas skolas soma lielākajai Latvijas skolēnu daļai saistīsies ar vārdiem pirmo reizi. Un tas ir augstākais sasniegums veikt pirmo soli pretīm lielajam skaistajam. Ja mēs kā sabiedrība spējam radīt šādu pieredzi un dot saviem bērniem, tad mēs noteikti ejam pareizajā virzienā. Mākslas kultūra, radoši un uzņēmīgi cilvēki dosies uz skolām, un skolēni iepazīs Latviju un mācīsies ārpus klases. Un mums ir svarīgi aizvien paturēt prātā to, ka tai ir jābūt un tā būs iespēja visiem. Gan pedagogiem, gan kultūras darbiniekiem šeit būs jādomā, kā atrast līdzsvaru starp piedāvājumu augstu kvalitāti un saprātīgām izmaksām starp lielu notikumu pieredzi un arī intīmu mākslas baudīšanu. Jo tas ir visas tās lietas, ko mums bērniem ir jādod pieredzēt. Trešais aspekts, ko vēros uzsvērt, ir vēstures izzināšana, valstiskās apziņas veidošana, caur pagātni uz nākotni izzināt, pieredzēt, izjust. Lielu nozīmi vēlos piešķirt arī programmas Latvijas skolas soma sasaistēja ar Latvijas kultūras kanonu, kas pieejams atjaunotā interaktīvā mājaslapā un varbūt arī labs palīgs plānojot Latvijas skolas somas pielocīšanu. Kanons, varētu teikt, ir savu veidu ieteikumu krātuve tam, ar ko sākt Latvijas izzināšanu. Vienlaikus tas akcentē arī mūsu vērtību, daudzveidību. Kultūras kanons ir savu veidu pamats, uz kuru mēs kā sabiedrība un kā katrs cilvēks varam atspērties, dodoties nākamajā valsts simtgadē, augot līdz laikam un paši to veidojot. Latvijas valsts simtgades svinību programma aicina svinēt svētkus priecīgi, un tas nozīmē ar prieku arī darīt darbus un mācīties. Un te no Latvijas kultūras vērtība apgūšana jaunā mūsdienīgā veidā var būt īsti vietā un laikā. Un es ticu, ka daudz no jūsu skolām ir strādājušas ar Latvijas kultūras akadēmiju, kas jau vairākus gadus pēc kārtas rīko arī īpašus pasākumus jauniešiem, kuri ietveros diskutē par šobrīd Nacionālajā kultūras kanonā ietvērtajām vērtībām, bet aicina jauniešus izteikties par to, nu, kas tad ir tās viņu vērtības un arī vērtēt, cik daudz tās sakrīt ar ekspertu izvēlētām un cik daudz un ko jaunieši uzskata šodien par vērtībām. Kanons noteikti ir tā fantastiskā vieta, kur vienkopas sastopas Purvīša gleznes, Rīgas pantomīma, Lucija Garūta un Emīls Dārziņš, Mopēts Rīga, Rudzumaize, hrestomātiski izteicieni no filmas Limuzīnas Jāņanakts krāsā un daudz kas cits, kas mums svarīgs un kas Latviju padara par Latviju. Es domāju, ka šo te izteicienu jūs dzirdēsiet nereiz vien šajā projektā, jo
viena no vienkāršām pamatatziņām, ko mēs sakām, ka Latvijas skolas soma ir par to, kas Latviju padara par Latviju. Un esam pārliecināti, ka tas viss ir jānes tālāk un par to jāstāst mūsdienīgā, aizraujošā un dzīvā veidā. Es gribu uzsvērt arī to, ka viena no būtiskām Latvijas skolas somas dimensijām ir saistīta arī ar ieguldījumu kultūrā. Jo nešaubīgi Latvijas skolas soma mēs redzam kā nozīmīgu instrumentu arī kultūras izaugsmē. Gan savu sakņu un valstiskās piederības pēcināšanai, sabiedrības saliedēšanai, gan drosmīgas un panākumiem pilnas nākotnes veidošanai ir vajadzīgas ne tikai pagātnes kultūras vērtības, bet arī laikmetīgie meklējumi un izpausmes. Iepazīstot tās, skolēni apgūst ne tikai tradicionālās vērtības, bet mācīsies arī jaunu laikmetīgās mākslas valodu, attīstīs savas analīzes, salīdzināšanas un kritiskas domāšanas spējas. Cita starpā liela nozīme ir Latvijas skolas somas saiknai arī ar radošajām industrijām, kas Latvijā strauji attīstās un ir viena no straujāk augošajām nozarēm Eiropas Savienībā kopumā. Esmu pārliecināta, ka radošās industrijas spēlēs arī aizvien lielāku lomu nākotnes Latvijas veidošanā. Radošo industriju aktivitātes balstās uz individuālo vai kolektīvo radošumu, prasmēm un talantu. Šeit izveidojot un izmantojot intelektuālo īpašumu, tās spēja celt indivīda un valsts vidas kvalitāti, radīt darba vietas, padarīt skaistākas un darbīgākas gan lielas, gan mazas kopienas un vidi apkārt. Vienkārši sakot, radošās industrijas arī pievieno vērtību daudziem produktiem un pakalpojumiem. Te varētu minēt dizaina ļoti daudzveidīgo ietekmi uz vidas kvalitāti un pakalpojumu kvalitāti. Radošās industrijas veidojas miedarboties mākslai, kultūrai, tehnoloģijām un biznesam, ņemot vērā arī vides un sociālos aspektus. Arī sociālā uzņēmējdarbība ir nozīmīgs radošās industrijas virziens. Būdams izteikt mūsdienīgs, tās sekmīgāk uzrunā jauniešu auditoriju, ļaujot viņiem saskatīt savas intereses un pienesumu kopīgajā sabiedrības un laikmeta kontekstā. Un tā arī ir, ja mēs vērtējam, kas ir tā aktīvākā daļa, kas darbojas Latvijas radošo industriju jomā, tad faktiski mēs pamatā tur redzam gados jaunus radošus uzņēmējus, kuriem vēl visu dzīvi priekšā un kas ir gatavi riskēt, eksperimentēt, ļauties nezināmajām, kuriem nav bail kaut ko pazaudēt, celties, mēģināt atkal. Un katrā gadījumā šīs visas prasmes un spējas ir nepieciešamas, lai cilvēks nākotnē varētu kļūt par sekmīgu, stabilu uzņēmēju un radīt jaunas darbvietas un virspērtību Latvijā. Un noslēgumā es noteikti gribu akcentēt vēlreiz to, ka Latvijas skolas soma ir radīta ar domu par nākotni. Tā nav radīta, lai ieciklētos pagātnes procesos vai šaustītu viens otru par to, cik iet mums grūti šodien. Pirmās pilota projekta atsauksmes no skolām jau rāda, ka Latvijas skolas somas norisēs piedzīvotais ļauj bērniem un jauniešiem ne tikai labāk iepazīt šodienas realitāti, bet mudina un varbūt pat spēs palīdzēt izvēlēties savu nākotnes profesiju. Un jāatzīst, ka tas tiešām ir maģisks brīdis, kad mēs ieraugām mūsu bērnos jauniešos, ka viņiem ir tas klikšķis, ka viņi ierauga, ka tas ir tas viņu aicinājums vai tajā brīdī kaut kas tāds, ka viņi no sirds grib aizrauties un ieguldīt savus spēkus. Un šeit es varu arī tikai padalīties savā pieredzē, ka es nekad neaizmirsīšu to brīdi, kad es pati biju klāt savam bērnam, ka viņam ir tas klikšķis skatoties izcilu Latvijas nacionālās operas un baleta izrāde Romeo un Džiljeta. Meita teica, mamma, es gribu mācīties dejot, es gribu būt horeogrāfe. Un pēc tam arī sekoja ne tikai apgalvojumi, bet arī nopietni nodošanās dejai, un šobrīd viņa deju skolu apmeklē katru dienu.
Un es novēlu katram vecākam un pedagogam noķert to īpašo momentu, kad iemirdzas jauniešu acis un viņi ir gatavi mērķiecīgi mācīties un strādāt, lai īstenotu savu sapni. Un es arī ceru, ka Latvijas skolas soma varētu būt tāds viens no katalizatoriem, kur ietveros bērni caur tādu pieredzēšanu, nu šādu nevien klikšķi iegūs. Savu runu noslēdzot, gribu atkal atgriezties pie Ausekļa un viņa skolas somas, jo šajā senajā dziesmā joprojām aktuāli izskan mērķis, ko katra Latvijas pastāvēšanā ieinteresētā paaudze tiecas sasniegt un kur mūsu ceļā uz valsts nākamo simtgadi gribētos vēlēt un nodot visiem Latvijas bērniem. Un, kā jūs zināt, tad viens rindiņi no Ausekļa dzējojas, kan arī tā, pieaug tautas mīlestībā, īstā gara brīvībā. Domāju, ka te daudz var piekrist šiem Ausekļa vārdiem, ka tie ir būtiski arī izglītības un kultūra, politikas mērķi. Tāpēc atliek tikai novēlēt, lai īstenojot Latvijas skolas somas inestīvu, mums izdod šo mīlestību un brīvību atraisīt un nostiprināt savos bērnos, kas, nu, protams, ir Latvijas nākotnes veidotāji, kurš gan cits. Lai jums interesants fórums. Liels paldies! Man liekas, mēs patiešām dzirdējām ļoti izsmeļošu un ļoti sirsnīgu pārskatu par Latvijas skolas somas ieceri, un iespējams, ka kāds no jums jau guva atbildi uz kādu no jautājumiem, tad turpināsim dienas gaitā šīs atbildes meklēt arī tālāk. Katru dienu notiek bezgalīgi daudz pasākumu, un tā tas ir arī šodien, un tādēļ viens no mūsu ļoti svarīgiem konferences vai fóruma viesiem, ministra prezidents Māris Kučinskis, nav varējis ierasties klātienē, bet ir atsūtījis apsveikumu jums visiem, mums visiem, un tādēļ man ir tas gods to šobrīd nolasīt. Cienījamie Latvijas skolas somas fóruma dalībnieki. Kā Latvijas skolas somas patronam, man ir liels gods un patiesas prieks sveikt jūs šajā fórumā. Sagaidot Latvijas valsts simtgadi, tiek īstenotas daudzas un dažādas iniciatīvas, un Latvijas skolas soma ir viena no nozīmīgākajām, jo tā ir domāta mūsu jaunajai paaudzei, tiem, kuri rokās ir Latvijas nākotne. Latvijas simtgadu laikā ir kļuvusi par valsti, kurā iedzīvotājiem ir visplašākās attīstības un pilnveides iespējas. Taču, lai šīs iespējas spētu saskatīt un īstenot, ir pamatīgāk jāiepazīst sava valsts, jāizprot tās vēsture, jāuzzina par tās sasniegumiem un piedāvātajām iespējām. Ir svarīgi, lai mūsu bērniem saprotamā un saistošā veidā tiktu stāstīts un rādīts, kas ir Latvijā, par tās kultūras vērtībām un zinātnes sasniegumiem. Protams, var arī runāt par to, kāds būs praktiskais rezultāts no Latvijas skolas somas. Vispirms jau savas valsts izzināšana veicina piederību. Mūsu sasniegumiem nebūs nekādas nozīmes, ja jaunā paaudze par tiem nezinās un neizpratīs to svarīgumu. Noteikti jāpiemin, ka jaunas pieredzes gūšana bērniem ātrāk ļaus apjaust, ar ko viņi vēlas saistīt savu nākotni. Un tad, kad būs jāizvēlas turpmākais ceļš, viņi neizdarīs kļūdainas izvēles, tādējādi nezaudējot laiku gan paši savai, gan visas valsts attīstībai. Un vēl, varam būt pārliecināti, ka esot kādā Latvijas skolas somas aktivitātē, bērns laiku pavadīs liederīgi un neaizpildīs to sēžot pie datora vai televizora, un arī tas šodien nav mazsvarīgi. Latvijas skolas somā ir ielikts labākais mūsu bērniem. To esam sarūpējuši ar lielu mīlestību un gādību. Tur ir mūsu pagātne un šodiena, stabilitāte un attīstība, pamatīgums un radošums. Kompetences, kas būs vitāli svarīgas tiem, kuri rokās būs Latvijas valsts nākotne pēc pāris gadu desmitiem. Lai Latvijas valsts simtgades zīmē, katram skolēnam izdodas Latvijas skolas somā atrast kaut ko tieši sev vērtīgu. Ministra prezidents Māris Kučinskis. Paldies. Un šī ir tā brīnišķīgā reize, kad vienā zālē un kopā ir izglītības speciālisti un kultūras speciālisti. Un tieši tādēļ ir absolūti loģiski un likumsakarīgi, ka kā nākamo es lūkšu uzstāties valsts izglītības satura centra vadītāja Guntara Catlaku. Lūdzu, Guntara.
Labdien! Cienījamā ministres kundze, kultūras, izglītības darbinieki, pedagogi, skolotāji, kolēģi, vecāki. Man ir liels gods un liels prieks šodien jūs uzrunāt šajā pasākumā, kur mēs iesākam. Uzreiz pateikšu, manuprāt, vienu no lieliskākajiem projektiem un iniciatīvām, kādu cilvēki Latvijā ir spējuši izdomāt un radīt, sagaidot Latvijas simtgadu nākošu gadu. Ministres kundze runāja par kultūra politikas mērķiem un uzdevumiem. Es mēģināšu paskatīties uz šo projektu no izglītības puses. Skola un skolas soma. Tie ir divi vārdi, divi jēdzieni, divas idejas, kur ir dziļi iesakņojušies mūsu tautas apziņā, un es domāju, tikai mūsu tautas, bet ļoti daudz tautu, kā faktiski tie divi galvenie elementi vai nosacījumi, lai cilvēks kļūtu par cilvēku izglītības procesā. Domājot skolu kā vietu, kur notiek izglītība, un domājot skolas somu, kā to krājumu, to krātuvi, to, kas cilvēkam ir nepieciešams, lai mācītos un lai iegūtu šo izglītību. Šie jēdzieni ir seni un mums visiem asociējas ar ļoti praktiskām lietām. Mēs iedomājamies somu tiešām, kurā ir grāmatas, un šīs somas laikam ejot un zināšanu apjomu augot ir kļuvušas arvien smagākas un smagākas, un dzirdam ļoti daudz kritikas bieži vien par somu smagumu, svaru un izmēru. Laikam ejot arī Latvijas skolas ir mainījušās. Tās ir kļuvušas no šaurām mazām telpām, kuras ir līdzīgas darbnīcām vai fabrikām, par lielām gaišām ēkām, kurās ir lieli logi, plašas telpas, cita mācību vide, kurā bērniem vairs nav jāsēž striktās rindās un jādarbojas vienā laikā visiem darot vienu un to pašu, bet kurā ir plašas iespējas darboties, sadarboties ar citiem, mainīgos apstākļos iepazīt daudz ko tādu, ko faktiski citādi šie bērni neiepazītu. Izglītībai jebkur pasaulē ir faktiski divi galvenie mērķi vai mērķu grupas. Un viens ir kvalitāte. Par to, lai izglītības procesā iegūtās zināšanas, prasmes, attieksmes tiešām palīdzētu cilvēkam būt pilntiesīgam pilsonim nākotnē. Un otrs ir pieejamība, vienlīdzība. Un abi šie mērķi ir vienlīdz svarīgi un tie ir jāsabalansē. Jo mēs nevaram runāt par kvalitatīvu izglītību, ja tā ir pieejama tikai nedaudziem. Piemēram, turīgu vecāku bērniem, izglītot vecāku bērniem, kuri dzīvo Rīgas centrā un kuri katru dienu iet uz muzejiem, izstādēm, koncertiem, kuriem mājās ir tūkstošiem grāmatu un citu kultūras objektu. Un tiem bērniem, kur dzīvo kaut kur citur, daudz grūtākos nelabvēlīgos apstākļos, kuriem varbūt pat nav ģimenes, kuriem nekad nebūs tās iespējas, ko iegūst tie bērni, kuri dzīvo lielās pilsētās ar labiem vecākiem. Un šajā aspektā Latvijas skolas soma atver šo metaforu ļoti būtiski, paplašinot būtībā šīs iespējas, gan iepazīt profesionālu kultūru visdažādākajās tās izpausmēs, un ne tikai kultūru, bet iepazīt Latviju, kā ministres kundze teica, visā savā daudzpusīgumā, daudzveidībā, skaistumā. No otras puses, tā arī dod šo iespēju piekļūt šai Latvijai visiem bērniem. Un es domāju, šis vienlīdzības princips, pieejamības princips ir tas, kas padara Latvijas skolas somu par to, kas tā ir, par šo ideju tiešām visaugstākajā nozīmē. Līdzīgi no mūsu puses, strādājot pie jaunā kompetenču pieejā veidotā izglītības satura, mēs esam centušies arī sasniegt šos kvalitātes un pieejamības mērķus jau skolas vidē, formālajā izglītības procesā. Kompetenču pieejas būtība paredz to, ka mēs orientējamies uz citādu sasniedzamo rezultātu, uz bērnu, jaunieti, cilvēku, nākotnes Latvijas pilsoni, kuram ir ne tikai zināšanas par visdažādākajām dzīves pusēm, kuram ir tikai pie prasmes lietot šī zināšanas, bet pats galvenais un pats svarīgākais, kuram ir griba balstīta vērtībās, kļuvus par attieksmi pret to, kā dzīvot un darboties pasaulē. Abi šie procesi, kur notiek paralēli, gan Latvijas skolas somas attīstība, gan jaunā satura veidošana un pakāpeniski ieviešanas uzsākšana, ko mēs plānojam jauno 18. Gada 1. Septembra
sākot ar pirmskolu, pēc tam pēcticīgi citās izglītības pakāpēs. Es domāju, brīnišķīgi, nepieciešama un lieliski papildina vienu otru. Jo Latvijas skolas soma, metaforiski sakot, mūsdienās, mūsdienu mainīgajā pasaulē, dod šo iespēju nenest katram līdzi visu nepieciešamo savā mugursomā, bet tiešām piekļūt tām zināšanām, tiem faktiem, gan kultūras, gan dabas, gan vēstures, kuri ir pieejami un izzināmi un faktiski saprotami un izjūtami tikai klātienē, esot izstādēs, koncertos, muzejos, redzot filmus, teātri, izrādes. Tādā nozīmē gan izglītības mērķi, gan kultūra izglītības mērķi faktiski satek kopā, veidojot to pamatu uzdevumu un mērķi, uz ko mēs visi strādājam, radīt jauno paaudzi Latvijā, topošās paaudzes tādas, kuru kultūras izpratnu identitātes sajūta būs ļoti cieši saistīta ar šo zemi, ar šo valsti, ar Latviju, kurā mēs visi dzīvojam. Es izsaku milzīgu atzinību un pateicību visiem šie projekta veidotājiem par šo ieceri, un pats galvenais par to, ka šī ieceri kļūs par realitāti pēc tik daudziem gadiem. Un novēlu mums visiem, jums visiem, kā arī mums savā darbā, sasniegt iespēju maksimālo, ko mēs varam, lai šo ideju tiešām padarītu par īstenību. Paldies par uzmanību. Novēlu ļoti radošu konferenci.